Saulīt uzspīdēja vakar, un cilvēciņi jau skrien sēklas skatīties. Visās pilsētās, kur saule spīdēja, cilvēki kļuva aktīvāki. Es ar tai skaitā man nav rīts izvadāju, un es dabūju to, ko es ļoti vēlējos. Es vēlējos dzelteni lupinu un sēkliņas dabūju. Nu jā, man šogad tāds nopietnas gads, man paliek 70. Nu, tas nozīmē, ka tajā 13. augustā man tie vārti būs jāatver, jo sveicēji nāks. Man kā ar kaut ko būs viņa jāpacienā. Nu, kūks ne. Negaidiet. Un tad es tā padomāju, ja es audzinu uz dzimšanas dienā kā arbūzi. Un ziniet, es dabūju to dzelteno arbūžu šķirni, poļu, kur ir agra, un man jau ir izdevies uz savu dzimšanas dienu viņus kādreiz izaudzināt. Nu, es biju tāda ļoti taupīga, un tanī gadā tā slikti man izgāja. Nu, mums visiem šodien tāds slikti iziet. Mēs jau mācāmies darot. Lieli 4-5 kg sanāca ļoti garšīgi dzelteni arbūzi. Un viena tā kā gribēja, par cik agri, nu gribēja vēlāk, stāvēja dobē, nenoņemts. Mēs ar mazmeitiņu jau priecājamies, iesim dabūt, virsu nogriezīsim katrai pa lielai karotei, nu mēs ēdīsim. Ienesam mājā. Nu, tas jau bija septembra sākums. Griež vaļā. Ak, Dievs, gandrīz noģību. Pilns arbūzs ar alkoholu. Uzrūdus pārgatavojies. Tā iet, kad esam ļoti taupīgi. Un vēl tāda muļķīga doma paglabāsim. Kaut kad vai vēl trakāk. Ne baltām dienām, kā mēdz teikt, man tautieši. Nevajag neko glabāt nebaltām dienām. Bet lieku pirkt arī nevajag. Tiem, kam ir dārzs un dārza prieks, un arī tiem, kam ir puķpots un loģija, un pat uz palūdes var daudz ko izaudzināt, un šobrīd var lūdzu tās sēkliņas dīdzināt, un ēst zaļumus, būs labāka veselība. Ja tā kā stīt veikalā, tā ir dārga. Sēklis tur sanāk daudz porcijas. Un tas nebūs stāvējis plasmas kastītē un vēsumā. Tas būs tūlīt no loga. Un jau šī tādā garumā ar šķērītiem nogriežam un ēdam, un mums ir pirmie vitamīni. Tā vakar es izbaudīju saulīti un vēju, un ienākot iekšā, man tā svila vaiki. Pirmo saules vannu saņēmu. Brīnišķīgu sajūtu, un es neesmu no tiem, kam patīk sauļoties. Nekad neesmu saulē gulējusi. Es vairāk zem koka, pat jūrmalā. Krūmos sēdēja, kad bija bērns. Saulīti vajag no attāluma baudīt. Un nevajag pārspīlēt. Un ticiet man, nevajag sevi ne saulē, ne solārijos cepināt, ne pirtīs 100 grādos cept, akna var izcepties. Dzīvojiet mēreni. Nu redziet, un tad jums tik daudz krunku nebūs. Man nav tik daudz. Mērenība. Un šis vārds ir jāatcerās visiem. Arī bērniem jāmācās šī mērenība. Jo es klausos ļoti bieži franču zinātniekus. Un man pastāstīja to, ko es jau sapratu sen, par cik ar cilvēkiem strādāju. Kāpēc šajos laikos bērni tik daudz kliedz? Nu, tāpēc, ka mamma sēd saldumus tos 9 mēnešus, un augaļūdenī ir cukurs, un bērns pie tā cukura pierod. Un viņš pēc 9 mēnešiem jau piedzimst atkarīgs no cukura. Un tad notiek visādi brīnumi. Uz ādas kaut kas parādās, tad ir niezes, tad tas negaršo, šis negaršo. Mīļie cilvēki, nebojājiet savu veselību. Arī ar cukuru jābūt mēreniem, un neko nevajag pārspīlēt. Un tas, ka veikalā rakstīts akcija, tas nenozīmē, ka jums tas jāpērk. Ejiet garām un neiet veikalā ar bērniem. Jo bērniņam, nu tāpat kā neiet veikalā, kad jūs neesat vēduši. Jūs nopērkat daudz ko lieku, ko pēc tam metat ārā.
Iemācīties dzīvot pieticīgāk, lietderīgāk un laimīgāk. Atā.